Šodien notiks izglītojoša konference Skaļrunis 2023. Tas ir ikgadējs pasākums un galvenā prioritāte ir pacients un uz pierādījumiem balstīta pacientu aizstāvība. Kā uzrunāt politikas veidotājus, lai tevi sadzirdētu? Šāds jautājums ir virsrakstā vienai no diskusijai šodien. Un šorīt uz interviju esam aicinājuši Latvijas reto slimību alianses valdes priekšsēdētāju Juri Beigmani. Labrīt! Labrīt! Labrīt. Ja būtu jāliek uz svaru kausiem un jāvērtē, kāda tad ir vispārīgā situācija ar pacientu tiesībām, sadzirdētību, tad vai pacients sadzird un notiek kāda reāla darbība no politikas veidotāja puses, vai tomēr sadzird, bet tā reāla darbība izpaliek? Es domāju, ka uz šo brīdi jau ir tā, ka sadzird. Protams, kad sabiedrībai dažkārt liekas, ka pēc vienu jautājumu ļoti ātri mēs izlēmjam, bet kādā šis process valkās ilgstoši. Un tad šajā konferencē mēs varētu izskaidrot, kāpēc ir šāda te vilcināšanās nosacīta. Ko jūs varat jau iedot šobrīd šajā rītā? Kas tad ir tas, kādai pacientu jautājumā, pacientu tiesību aizstāvības jautājumā tā vilcināšanās tomēr vērojama? Tad, kad pieņem kaut kādas politiskas lēmumus, ir jāliek svaru kausos ļoti daudz un dažādas intereses. Sabiedrības aktualitāte, cilvēktiesības, arī, protams, finanšu jautājums. Un tad, kad šo te saliekstējos svaru kausos, tad arī ir tas tā vilcināšanās nelielā. Ja mēs runājam tieši par retajām slimībām, kā jūs teiktu, kas ir tās pašas būtiskākās reto slimību pacientu nepieciešamības, vajadzības un cik liela plaisa ir starp tām iespējām viņiem? Tās vajadzības ir ļoti milzīgas, ja? Un mēs neaprobežojamies tikai ar zālēm, kas par ko bieži vien runājot. Tas ir vienkāršākais veids, kā izskaidrot tās nepieciešamības. Bet reto slimību pacientiem ir arī nepieciešama šis te sociālais atbalsts, dažādi palīglīdzekļi. Tas būtu tas gan veselības ministrijas, gan labklājības ministrijas darbības lauks. Ko tas reto slimību pacientiem nozīmē tādā valsts budžeta kontekstā? Kas ir tas finansējums papildu nepieciešamais? Nu, piemēram, raugāmies uz nākamo gadu. Nosaukšot te budžeta apmēru, kas jāsaka tā, ka mēs priecājamies par katru eiro, kas tiek piešķirts reto slimību pacientu vajadzībām. Jo nekad nebūs tā, ka tiek apmierināts visas tās vajadzības un ir jāņem vērā, ka tas ir process, kurā cilvēkam ar šo slimību ir jāsadzīvo dažkārt no dzimšanas līdz mūža beigām un visu laiku viņam ir nepieciešams šis te finansiālais atbalsts. Šī brīža valsts budžeta projektā lūkojoties ir kaut kāds aprēķini precīzāk zinām, cik tad varētu papildu tikt ar atajām slimībām tieši? Es šobrīd teiktu tā, ka tiek strādāts pie tā, lai vismaz tās degošākās vajadzības tiktu apmierinātas, bet arī pat pie šiem apstākļiem, diemžēl, tas būs par maz. Konferencē jūs vadīsiet diskusiju, kā uzrunāt politikas veidotājus, lai tevi sadzirdētu. Mazliet tam jau pieskārāmies, bet nu, kā jau parasti droši vien komunikācijā, nu, visas puses kaut ko var mācīties, kaut ko darīt labāk. Kas ir tas, ko jūs akcentētu? Jā, kā komunicēt vēl labāk? Lai mēs komunicētu labāk, tas nozīmē to, ka mums jāsaprot, kas ir tēmas aktualitāte. Ja mēs saprotam šo tēmas aktualitāti, cik daudz tas ietekmē sabiedrību, tad mēs atrodam tos pareizos argumentus un dodamies pie politikas veidotājiem ar savu iniciatīvu. Un ja šie argumenti būs pārdomāti, ja viņi skars plašu personu loku, tad, protams, politiķi to sadzirdēs, mēs varēsim virzīt nepieciešamos grozījumus likumos, ministra kabineta noteikumos. Un tas uzlabos kopumā šo te plašāku sabiedrības interešu loku. Jaunais veselības ministrs arī ķēries pie darbiem. Viņš, protams, nāk arī no nozares. Kā jums šķiet, tas ir plus? Es domāju, ka tas ir plus zināmā mērā, jo viņš vislabāk izprot, ar ko saskarās pacienti, ar ko saskarās ārstniecības personāls. Redzēsim, kā ies, jo latiņa ir uzlikta ļoti augsta no iepriekšējās ministres un ļoti gribētu cerēt, ka šie iesāktie darbi, tiešām labie iesāktie darbi, tiks turpināti un tiem nāks klāt vēl daudz jauna. Tātad iepriekšējā ministra faktiski ir daudz tādas labas pamatcilkos, jūs sakāt? Es teiktu, ka jā, jā. Tad atliek redzēt skatīties, vai to izdosies turpināt jaunajam veselības ministram. Nu ko, lai tiešām ražīgas diskusijas, lai izdodas uzrunāt arī politiķus šīs dienas konferencē, šīs dienas pasākumā, un tad, protams, sakosim līdz, kā tad arī konkrētāk reto slimību kontekstā notiek sarunas par budžetu valsts budžetu finansēm. Paldies arī Paldies, par sarunu. Paldies Latvijas reto slimību alianses valdes priekšsēdētājs Juris Beigmanis. Šajā rītā pie mums jau 7:08.